Pirms 90 gadiem pa strēlnieku bijušām cīņvietām ir pagājuši tikai 8 gadi. Iztaigāja strēlnieki kopā ar publicistu vairāku grāmatu pa strēlnieku vēsturu autoru Artūru Tupiņu. Viņi iztaigāja Ložmetēja kalnu, tad devās uz Skangaļ-Mangaļ kauju vietām. Un šeit viņus sagaidīja aizauguši cīņu lauki, krūmi, pamestu ierakumi, šur tur dzeloņu stieples bija redzamas. Un tad viņi nonāca Skangaļ mājās. Un Skangaļ māja iemītnieki teica tā, kā te jūs tā šeit tik tālu mežā esat atnākuši? Visi jau parasti tikai Ložmetēja kalnā pulcējās. Kopš tā brīža ir pagājuši daudz gadu desmiti. Un šobrīd mēs stāvam šeit, skaudrot cīņu vietā, Mangaļ mājās, kas tika atjaunotas un vēlāk 2005. Gadā kļuva pa muzeju. Un šeit vairs nav neaizaugušu lauku, šeit mīt vēsture. Kopā mēs ļoti daudz gadus un labu darbu darām. Un kur ir Dagnis? Dagnis, ar Dagni lūdzu, gribam tevi, jo mums, jāsaka, ar tevi ir paveicies. Jo to jau teica agrāk slavenais Ļeģins, ka kad ir visu, un Dagnis ir viens no tiem cilvēkiem, kas izšķir to, ka šeit ir muzejs un daudz kas. Paldies! Simts gadi kopš izveidot pirmie latviešu strēlnieku bataljoni. Ko tas nozīmē Latvijai? Es domāju, ka īstenībā tas nozīmē Latvijas valsts patieso aizsākumu. Jo, manuprāt, un ne tikai manuprāt, Latvijas valsts un jebkura valsts sākās nevis tad, kad kāds pulciņš politiķi kaut kur sanāk kopā, uzraksta deklarāciju un nolēma, ka būtu jāveido neatkarīga valsts, bet valsts sākās tad, kad rodas vīri un sievas, kas ir gatavi ņemt rokās ieročus, aizstāvēt, cīnīties un arī mirt par savu dzimteni. Un tieši tādi bija latviešu strēlnieki. Viņi pierādīja visai pasaulē, Eiropai, ka šeit uz šī zemes pleķīša ir vīri, kas ir gatavi pašaizliedzīgi ziedot sevi šī zemes pleķīša dēļ. Un pasaule un Eiropa uzināja, kas tad ir tāda Latvija. Un pēc tam jau sekoja visi pārējie notikumi, Latvijas valsts nodibināšana, brīvības cīņas, mūsu tālākā valsts vēsture. Tātad viņi aizsākās šeit, zināmā mērā viņi aizsākās šeit, Ložmetēja kalnā. Šī taka ir iekārtota teritorijā, kas pieder Latvijas valsts mežiem, un šis ir mēģinājums radīt pastaigu taku, neiespaidot Latvijas valsts mežu, nu, mežu izstrādi kā tādu. Un tas nozīmē to, ka mitrā laikā jums noteikti jāvēl gumijas zāvaki, jums jāreikinās, ka, ja jūs iesiet pāri grāviem, tad jūs iesiet, darīsiet to pāri baļķim, nav sagatavotas trotuāras un ietves, tātad būs patīkami pastaigt pa mežu visā tā krašņumā. Mēs varam ne tikai pastaigāt paelpot svaigo purva gaisu, bet arī zem bagātināties ar informāciju, kādas tad īsti ir lietas ir palikušas pāri no artilērijas pozīcijām, kur tieši krituši pirmie trīs latviešu strēlnieki 15. Gada oktobrī, un visādas tam līdzīgas lietas.
kas tu esi, ko tu vari, kas tu būsi rīt.